esam ieņēmuši uz katru mašīnu penalti, saucās. Vienkārši 35 eiro sodu uz katru mašīnu. Jā, viss jau ir spot of Tallinnā. Braukājās, trenējās. Es pabeidzu videoklipu, tik uzliku, lai viņš eksportējās. Un tagad dodos pie visiem pārējiem, lai iefilmētu to, kā viņš šodien reāli ārdās pats. Tātad ir baigi labi, vienīgais baigi karsts. Tā, diezgan nesmēdīgs triks mēs to visam, un jā, līdz jūs redzēsim. Tā kūlēns asit roku. Sabijos gaisā palaid riteni vaļā. Kā nokritā bišķi tā prātīgi, bet kaut kā krītot lejā, palika roka zem ceļa laikam. Roka pret zem un uzreiz atcēla uzskatu virsā. Roka bišķi tur bišķi piepampus. Tagad te tāpēc formās kalniņš ir tā. B.A.P. Pabraukājiem brauksim tagad mājas.